Čau! Čau! Ir jau 326. vai 7. vai jau 8. diena. Un šodien mēs esam augstskolā. Un šeit es pamēģināšu piemanīt augstskolas studentu. Redzēsim, kā mums sanāks. Nebūs labi. Parādīšu triku, mēģinot nolasīt tavas domas. Tu esi augstskolā, tev jābūt diezgan gudram. Jā? Nē. Tev ir nauda uz sevis? Kaut kādas monētas? Kopipā monēta? Jā. Jābūt, jā. Ja tev ir... Ņemsim eiro, lai visi būtu eiro. Jā. Un man arī ir... Tā... 50 servis var viņam. Tā vajag 50 centus. Jā, izvēlēs pats tagā, lai ir. Vajag, ka mēs ieliekuši savē. Jā, mums vēl ir 50. Nē, ieliek 20 centus. 20. Jā. Davai, lai ir godīgi. Tā. Un tagad tu sauc... Tu esi diezgan gudrs, vai ne? Tāpēc tu sauc ģeometriskas figūras un es tās zīmēšu uz monētā. Trīs stūris. Trīs stūris. Uzzīmēšu. Trīs stūrīti. Tā. Vēl kādu? Četri stūris. Četri stūris. Labi. Pieci stūris. Pieci stūris. Ā, tu zini vēl arī, ko esi bez stūriem. Aplis. Aplis. Jā. Aplis. Ja nezinu vairāk, var arī kaut burtu varbūt vai kaut tādu? Du burts. Du. Tā kā Daugavpils. Jā. Vai tā kā dibens? Tā kā dibens. Tā, vēl kaut kas. Pēdējais. V-burts. V-burts. Tā, labi, un es nezinu, vai jūs redzat, bet es tā apmēram parādīšu. Nu, pēc tam jūs redzat. Tagad, Elmārs, es gribu, lai tu paņem visas tās monētas un sakrēt rokās. Sakrēti, un skaties, tu izbēries pēc tam uz šī galdiņa, mūsu improvizētā galdiņa, un tur būs tiem, kuriem paliks zīmējums uz augšu, tos tu paturēs un kratīs vēl. Sapratu? Okay, sakrēti un izbērtē, lai nenoskrīt bez ņemi. Tā, mums palika trīs stūris, V, D un aplīts. Trīs monētas mēs liekam prom. Šeit stūri piesūk. Tā, ņem sakrēt vēlreiz, kamēr mēs līdz vienam nonāksim. Tā, vēl viens ir nost, D ir nost, tas vienais. Tā, un vēl viens, V, un pats vēlreiz. Tā, sakrēt. Divas. Jā, jā. Un ir. Tā, mēs esam palikuši ar trīs stūrīti, vai ne? Jā. Redz, trīs stūrīti palika. Aplisiet prom, trīs stūris palika. Atceries trīs stūris, vai ne? Pirms mēs te ienācām šajā telpā. Aizvakar es te atnācu, un uz šī krēsla apakšas kaut ko uzzīmē. Skaties. Un tas varēja būt jebkurš. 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 Kāds sakas? Redzat, tur ir tieši trīs stūris. Un ja jūs domājat, ka varbūt citiem krāsliem vai kaut kur ir, nē, jo viņš vēl jebkuru nosaukt, bet ir tieši trīs stūris. Kādi iespēj. Paldies, Elmār. Paldies, Edžu. Tiekamies rīt. Čau. Augstskola ir tikpat vienkārši kā braukt ar velosipēdu. Tikai velosipēds ir degošs. Un arī zemi ir degoša. Un vispār viss apkārt deg, jo tu esi ellē.